Bet šobrīd mums studijā gan ir pievienojies ģeopolitikas pētījuma centra direktors un Rīgas Radiņu universitātes asociētais profesors Mārcis Anžāns. Sveicināti! Sveiki! Prieks jūs beidzot satikt. Laikam jau kā visiem, kā jūs uz šo dienu lūkojaties, ko jums tā nozīmē? Nu, kā privātpersonai esmu dzīvojis arī Padomju Savienība, atceros to laiku, atceros arī barikāžu laiku, tādā ziņā, protams, ļoti tāds aizkustinošs mirklis, tāpēc arī prieks būt šeit un to vērot no šejienes. Kā pētniekam un vērotājam, protams, ir nedaudz citādāka perspektīva, protams, dziļi simbolisks mirklis, datums ies vēstures grāmatās, arī ārvalstīs par to tiks vēstīts un apspriests. Vienlaikus tas arī rada zināmu satraukumu. Viens ir, protams, Krievijas reakcija, droši vien tas mazāk, bet vairāk iekšpolitiskie riski, jo, nu, kā jau daudz arī šodien runāts, nojaucot piemineklī, netiks atrisināti integrācijas problēma jautājumi, kas ir sasāpējuši jau gadus 30. Tas nenotiks ne šodien, ne rīt, ne arī pēc gada. Tur ir vajadzīgs vesels pasākumu kopums. Bet kā jūs iezīmētu par to risku nozīmīgumu nopietnību? Jo tas, ko mēs redzam tostarp arī šodien šo pēdējo divu stundu laikā, tiek runāts, tie ir daži desmit cilvēki, kur tie ir bijuši sanākuši, taču neviens šeit nenāk, nevienu tas īsti nesatrauc. Tā ļoti, es teiktu, ļoti tāda optimistiska prognoze par reakciju, jeb ne? Tik tālu ir labi. Protams, Igaunija mums piedāvāja labu piemēru. 2007. Gads, toreiz bronzas aļoši tika pārvietots no Tallinas centra uz kapsētu, un tie arī bija lielākie nemieri Baltijas valsts nesenajā vēsturē. Arī viens bojāgājušais tika demolēts veikals, skatlogi, mašīnas Tallinā, tie skati bija pamatīgi. Un arī milzu kiberuzbrukums tika vērsts pret Igauniju, arī ekonomiskā blokāda pēc tam. Tad es domāju, ka drošības dienesti ir guvuši ļoti daudz mācības, lai neatkārtot Igaunijas situāciju. Protams, nedzīvojam mēs pirms 24. Februāra. Daudz kas ir mainījies. Šeit es domāju arī Krievijas telekanālu mediju tāpus vispār ierobežošana kopumā. Latvijā tas arī noteikti ir sekmējis situāciju. To, ka nav vairs tik iespējams mobilizēt cilvēkus. Tāpat arī atsevišķi aktīvisti, zinām, atrodas izolātorā aizturēti. Līdz ar to nav varbūt tāda vienota organizējoša spēka. Un iespējams arī kaut kāds apjukums daļā krievalodīgo kopienas. Tas, ko mēs dzirdējām no vairākiem cilvēkiem, ar ko šodien arī sarunājāmies, to starp politiķiem, ka par to, kāpēc tas lēmums tikai tagad. Visi uzsver šo 24. Februāru pirms 6 mēnešiem Krievijas iebrukumu Ukrainā, kas ir mainījis situāciju. Un tas, kas tika sacīts, ka tas arī ir mainījis to, ka mūsu strateģiskie partneri raugās uz šo mūsu lēmumu demontēt šos pieminekļus, kurus man atkal jācitē okupācijas muzeja direktori, kas nav vēstures piemineklis, kas ir Krievijas propagandas ierocis. Tiešām tas, jūsuprāt, ir viens no tiem argumentiem, kas ir šobrīd no svēra, ka šobrīd mūsu partneri mūsu saprot un tikai tāpēc tagad mēs viņu demontējam. Noteikti viens no, jo ilgāk tas lēmums tika atlikts vai netika pieņemts, domāju, visus 30 gadus aptuveni. Ja tas būtu 91. 92. Gads, tad droši vien būtu daudz vieglāk uzreiz pēc neatkarības. Bet jāatcerās, līdz 94. Gadam Latvijas teritorijā atradās Krievijas karaspēks. Latvija virzījās Eiropas Savienību NATO, Krievija mēģināja draudzēties ar rietumiem vai arī otrādi, bija cerības par Krievijas rietumnieciskošanos, demokratizāciju, un Krievija jau tad sāka Latviju un Baltiju kopumā rādīt, ka neofašisms atzimst un krievalodīgie tiek diskriminēti. Tas fonds bija diezgan negatīvs. Protams, rietumi visu laiku teica, atdrošībojiet Krieviju, neesiet tik rusofobi un paranoīdi. Un, protams, tikai otrais Ukrainas karš izmainīja situāciju. Iepriekš mūs tiešām nesaprastu rietumos un, protams, palstrumiem nav nekādi jautājumi. Bet ko jūsuprāt, kas ir tas, ko mēs varam gaidīt? Šodien iespējams, jā, tiek prognozēts, tiek gaidīts, ka šī strēle, ko mēs šobrīd redzam, tiks nogāsta. Ko mēs varam gaidīt turpmāk? Jā, domāju, jāstāst uz Krievijas reakcijas. Nedomāju, ka Krievijai šis ir galvenais jautājums, Krievijai ļoti daudz citu bažu no Krievijas perspektīvas. Skaidrs, ka būs nosodījums, jau var droši vien gaidīt. Marija Zahārova, ārlietu ministrijas runas sieva, nāks ar ļoti skarbiem vārdiem, ja jau nav nākusi klajā, un noteikti būs citi paziņojumi un Latvijas nosodīšana, bet praktiski pasākumi diez vai. Tāda var būt, protams, ekonomiskā sadarbības tālāk ierobežošana, domāju, krau pārvadājumi ar Krieviju, tāpat arī atlikusī tirdzniecība.
Noteikti arī riskants punkts ir elektroenerģija. Baltijas valsts joprojām atrodas sinhronizācijā ar Krievijas un Baltkrievijas elektro tīkliem, tā ka tur šādi tādi riski ir. Es domāju, ka daudz būtiskāki tiešām iekšpolitiskie riski, to kādā veidā šis notikums tiks uztvērts krievalodīgo sabiedrībā. Protams, krievalodīgi ir ļoti dažādi. Latvijā ir daudz ļoti lojāli Latvijai cilvēki, bet, protams, ar daļu ir problēmas un tur riski pastāv. Un tāpēc jāsako līdzi noteikti drošības dienestiem ļoti uzmanīgi šokar jo īpaši. Bet no tiem vēstījumiem, kas līdz šim ir bijuši no drošības dienestiem, no politiķiem, amatpersonām, lēmumu pieņēmējiem, skaidrojot un pamatojot, kāpēc viens vai otrs lēmums ir pieņemts, jums ir radījuši pārliecību, ka šie riski, tā teikt, ir pietiekami adekvāti novērtēti un viņiem, tā teikt, ir gatavs plāns, kā uz to reaģēt? Es domāju, ka noteikti ir, jau minēju, Igaunija 2007. Gads, 15 gadus seni notikumi, toreiz arī Latvija palīdzēja šodien nemieru savaldīšanā Latvijas dienestu. Es domāju, ka noteikti gatavība ir jautājums, cik ir krievalodīgiem izskaidrots tas, kas notiek un kāpēc tas notiek. Jo skaidrs, ka ar latviešu runājošo, latviešu valodā runājošo sabiedrību ir bijis pietiekam plaša diskusija, skaidrojums, bet man nav pārliecības, ka krievalodīgi saprot to, kāpēc un kā tas notiek. Vai to var izskaidrot īsā laikā? Noteikti var censties. Šeit es būtu redzējis lielāku vietu progresam. Tas attiec arī uz visu informācijas telpu. Es skaidrs, ka nogriežot viens informācijas kanāls rodas vakums, vai arī cilvēki mēģina apiet ierobežojums un turpina sekot līdz tam, kas nāk no Krievijas. Šeit es domāju, viena no lielākajām vietām progresam, kādā veidā runāt ar krievalodīgiem iedzīvotājiem. Tad paplašināt acīm redzot arī to starp krievu valodā iespējas sazināties un skaidrot. Jo, protams, mēs visi gribētu, lai tagad visi runā, saprot latviešu valodā, lai visi skatās šo raidījumu, panorāmu, visus citus, bet tā tas vienkārši nenotiks un tie riski paliek. No jautājums par nākotni tādu zinām, bet vairāk par šīs vietas nākotni, tostarp jums kā no pētnieka perspektīvas par to, ko tur darīt tālāk. Mēs vismaz šajās dienās redzam pieredzi Narvā, kas ir šodien pieredze ar šī tanka aizvākšana. Tur pēc tam cilvēki turpina pulcēties, laik sveces veidot tāds improvizēts tanka atveidojumus. Arī šo kaut kādā mērā varbūt ņemot vai neņemot vērā, nezinu, varbūt tas nav jāņem vērā. Kā jūs redzat, ir izskanējušas arī no cilvēkiem šodien vairākas versijas. Vieni, kas saka, ļaujam šai vietai atpūsties kādu laiku, neko nedaram. Citi, kas saka, tūlīt pat tā strauji aizpildam, iedodam jaunu jēgu, jaunu nozīmi, jūsuprāt. Es domāju, tam varbūt nav tik liels nozīmes, bet es drīzāk teiktu, ka jāpiešķir jauna nozīme šajā vietā. Protams, nav jāskrien pa galvu, pa kaklu, kaut ko būvējot, kas pēc tam nebūs tā vērts, bet labāk būtu piešķirt citu nozīmi. Citādāk tā izskatīsies pēc tādas kā kapa vietas. Būs nojauts, tur šeit norobežots, būs cilvēki, kas nāks, noliks ziedus un svecītas līdzīgi, kā tas Narvā notiek. Protams, liels jautājums arī, kas tālāk notiks nākamā gada 9. maijs, mēs nezinām, kāda būs pasaule Latvija, kur cilvēki, kas agrāk gāja pie pieminekļa šī te, kur vairs nebūs, ko viņi tālāk darīs, kur viņi ies. Daudz lietu, ko ņemt vērā un atcerēties. Paldies jums par šo vērtējumu, Māris Andžāns, ģeopolitikas pētījuma centra direktors.